Mums viss notiek pēc plāna un galvenais izturēt līdz galam jaudīgā sezonas maratona. Tā savukārt šodien atzina Dailes teātra direktors Jūris Žagars, ievadot teātra 104. Sezonu. Klausot fotogrāfa Jāņa Deinata norādījumiem, Dailes teātra kolektīva šodien pulcējās uz tradicionālo sezonas sākuma kopbildi. Patīkams atkal redzēšanās pēc vasaras atvaļinājuma un sarunas par gaidāmo sezonu. Tā solās būt bagātīga, 5 jaunie studējumi lielajā zālē, 4 mazajā un vēl 2 koncertu uzvedumi. Dailes teātra svinīgā jaunā sezonas atklāšana skatītājiem notiks 15. septembrī ar Hollywood zvaigznes aktieru un režisoru Džona Malkoviča jaunie studējumu Leopold Štate.